es iedevu baltu kreklu savam siena pļāvējam, lai tas daļa līgojās līdz ar baltu āboliņu. Esi sveicināts mūsu digitālajā darbnīcā, kurā soli pa solim apbūsim tautistēku radīšanas un valkāšanas prasmi un posīsimies svētkiem. Šodien sagatavosim darba vietu, noņemsim valkātāju mērus un piegriezīsim audumu kreklu šūšanai. Kārtīga un plaša darba vieta ļaus strādāt ātri un precīzi. Atbrīvo lielāko pieejamo virsmu un sarūpē nepieciešamās lietas. Vidēji rupju vienkārtni austu linu audumu. Šķēres, mērlenti, adatas un vaišuju mašīnu, tādu, ar kādu māki darboties. Divu krāsu diegus, spolīti balta un spolīti krāsā, ar kuru vēlies izcelt detaļas. Esam gatavi darbam. Tautastērpa krekls ir apjomīgs, tāpēc pie krūšu apkārtmēra pieskaiti tādu drošu 30-40 cm uzlaidi ērtumam. Krekla garuma mēra pārliekot mērlenti pāri plecam tā, lai tā gan priekšpusē, gan mugurpusē sniegtos pāri jostas vietai. 10 līdz 20 cm sieviešu un 30 cm vīriešu krekliem. Leju pielādē pie šī video atrodamo piegriezni. Izdrukā vai pārzīmē to. Un piegriez krekla sastāvdaļas atbilstoši tai. Griez paralēli ēģis bārkstenējai malai, jeb kā saka, griez pa diegu. Šajā video tiks ievērots vienkāršais, bet glītais tunikveida piegriezums, kas raksturīgs visai Latvijai. Nu re, pavisam īsā laikā esam tikuši pie nepieciešamajām krekla sastāvdaļām. Tās sašūsim nākamajā katram savu tautastāru darbnīcas video. Uz tikšanos!